Sven! Ko? Mēs esam mežā, un mums ir zāģis, un mēs skatāmies uz kārtējo stūbās stimulātoru, tāpēc, ka mūsu dzīves ir briesmīgas, te vēl arī tomāts un raids, viņi apdīvu raudu. Es gan ne, jo es izmēr diezgan lielā sajūsmā, šis ir stimulātors, kas esmu gribējis uzspēlēt vismaz divus gadus. Neskatoties to, ka viņš ir šī gada. šī gada versija. Kā lēs jautājums, mēs ejam tutoriāli vai new game? Tutoriāls new game, nu? Tu jau nezinās, kā viss darīt, doši. Labi, es ņemšu tutoriāli. The map man neinteresē. Nē. Skaidrs, tad viss tutoriāli ir video. Nu, tad aizspēlē. Tad fuck this shit. Nav laika mācīties. Viss balstās uz empirism. Jā. Tad šis ir pirmās personas. Tā mūzika jau parādi skan. Jā, mūzika turpin skanēt. Jā, vēl viena lieta, ko es gribētu minēt. Lai pagrieztos, man ir jāpiespiež labais spēles taustiņš un jāvelk līdzi. Tāpēc, kad spēļu dizains 2013. Gadā. Tad man ir maz grāmatiņa, kur mans darbvadītājs ir iedevs uzdevumu. Nogās koku. Jā, man ir jānogriež viena eglīte. Un es no tā iegūšu 1500 naudiņas. Mans jādara 52 sekundēs. Wow. Tad normāls valsts, kur viena eglīte maksā 1500 dolāru. Piedodas, kur eglīte griež viens minūtes laikam. Tas ir jādara 52 minūtēs. Minūtēs vai sekundēs? Jā. Minūtēs, redzi. Oh, jeez. Tātad, man ir jānokļūst šeit kaut kā. Es pieļauju, kad ar kājām es neiešu. Šīs ir mans mājas. Es pieļauju, ka te var redzēt kaut kur garāžu, kur ir automašīna. Brauks uz motorzāļu. Marija! Tad nopirkt braucamo. Tad skaidrs, es varu iepirkt dažādas transporta līdzekļas. Man nav... Fiu! Tu var vienkārši aizdzināt mežu. Tad man ir 18 tūkstoši. Busiņš maksā 22 tūkstoši. Kā pie valnēs nokļūst uz darbu? Skrien ar motorzāļu. Skatīk, man arī tā nav jādara. Mans vienīgais ierocis ir motorzāļi, vehicle selection. Jā, mēs tu pēkšķi zombiju sāk nāpredināt. Gan vienīgais ierocis, gan vienīgā mašīna ir motorzāļi. Jā, es daudz ko nezinu par dzīvi vai ne, un par darbu, par darbu mežā, bet man šķiet, ka ar motorzāļi nevar pārvietoties. Viņš jau pierādīs pretēju. Es jau daudz neko nezinu. Nu labi, es skriešu uz turienu, tas nav tik tālu. Man tiešām jāskrien uz turienu ir. Nu jā. Es tikko izskrēju caur kokam. Kā pie vēlnais nogriež koks, es viņam var iziet cauri. Kas te noteikti? Man šķiet, ka mēs esam atpakaļ atgriežusies Matrixā. Arī tā var kaut kā. Tad dažiem kokiem var izskriet cauri, citiem kokiem var... Uzkāpt. Param. Es varu nozakt kaut ko. Uzkāpt. Kāpēc tā? Lietu pāris ērns vienus to eglu. Es nevaru palēkt. Laikam es kaut noši tā nevar dabūt. Uzkvārnu ceļu spārnos. Viņa mēs... You're not in right position. Kas tagad? Viskādi tagad uzkāp. Es nezinu, to šķiet esmu Matrixā. You can fly. Kā jums šķiet visi tie simulātori, ko mēs esam spēlējuši? Jā. Vai viņi ir vienā un te pašā pasaulē? Es man šķiet, ka šitā es nugundzēsību simulātors ir vienā. Ledu kā! Sapcīts tik vienvarē, ka viņš šitā te kustās krietni ātrāk nekā jau taisnis priekš. Skrien sāniski. Galopā. Jā, tā viņš iet krietni ātrāk. Okay. Cik ātri viņš skrien ātrāk gaitā? Tu vari taisīt atpakaļējos bunny hops. Jā. Rocket jump. Es nevaru palikt. Reku bultiņu tēgli virs gals bija. Tur taču nav viena egli. Tev tas krums jānozāģē. Okei. Okay. Es nodāju visi skatās egli. Šito? You are not in right position. Šito priedi? Paizem bultiņas iedarbina motorzāģi. Okei. Okay. Halo! Bultas kundze. Jā. Iz mežā arī tāds bulce. Tā viņas atzīmē, kuras eglas jāzāģē. Nē, es neesmu pareizajā pozīcijā. Kur pie vēlni pareizā nolāpītā pozīcija? Ko tu gribi no mans? Tur nav egle! Woodcutter simulātoru vēlns prāvs! Pirmais solis tu iztēlojies egli. Tev vajag benzīnu priekš tā. You can skip domā pozitīvi!
Tur ir egla. Domā pozitīvi, tev nav jāzāģē tagad, jo tur nav eglas. Bet ko tu gribi no maniem? Kelp stāsta tā, Dāvi. Paņem zāģi, vai ne? Paņem zāģīti. Izmanto radaru apakšējā labajā stūrī, lai ievietotos pareizajā pozīcijā. Tad aizēji un zāģē. Kur ir fakinājis mini radars, velns par āvis? Respektīvi, šī spēle visu kopumā ir tāda nīčas teorija praktiskā. Tagad šeit var datoru. God does not exist. Varbūt var uzskakot Matrix, ja jau tu esi Matrixā. Ieraksti give me pine tree. Redpill. Ieraksti Redpill. Un pagādnieku 15 minūtes un mēs atklājām, kā iedarbināt motorzāģi vai drīzāk... Izlabojām bagu. Es starp citu, jā, es biegais YouTube, meklē tutoriāli, ka iedarbētu motorzāģi rakstīgi oglē. Tas kārtīgi simulators tur jāmācās. Vēlns, jā, tā. Es esmu pie kociņa. Es neesmu pareizajā pozīcijā. Radar rāda. Ekas. Ah, jā, man jāstāv rāda, jāskatās radarā. Tagad darbina. Diez mēs citējam arī tāds ir. Kājas ir plati, es nezinu, es neredzu savu kājas. Kājas plati? Plats arī plati. Kājas plats augstumā. Action. No? Oh, yeah! Nice! Deal. Izzaļa zaķīt. Negriez taisnu uzgāzīt. To es nekontrolēju. Kā viņš pats griež? Viņš ievilk sarkanu svītru skoku ar motorzāņu. To viņš pats griež. Tev vienkārši būs baļķāns atpēc. Lai nu kā, es dabūju nozāģēt koku, jā. Mēs citēt šos oficiāli sauc par pīznu. Vismaz tā izdzirdēju, es mežā nekad neesmu strādājis, bet tā man teica, ka labi strādāju mežā. Ok. Dievu skatu punkts. Cieti zari. Teiksim tā, tas bija, kāpēc zari pēkšņi sašķīd? Viņi uzbūvē visu spēli ap koku ciršanu, viņi nevar fiziku kokiem. Tas nebija tik, kā lai es saka, piepildoši manai dvēselē, cik es biju gaidījis. Kāds ir mežā, tad, kad kokas nokrīt, neviens nedzird. Šajā vietiņā kociņš nav nozāģēts un klusām. Un tur, kur ir nozāģēts, tur skāļa. Tā vienkārši ir inerts. Tā ir tikai inerts. Tur nemaz motoru nevajag. Un tagad koku zāģētā vīrs teleportējās. Čielets vilcienā. Un skatās, kā kokas nokrīt. Diezgan briesmīgi. Un tad pēkšņi salūst. Salūst koku. Un tad viņš ir nocirsts, nezinu kāpēc. Wow! Super double jumps. Low gravity mode. Tas vienkārši ir adrenalīns. Es pieņemšu, šis ir ļoti interesants skats cilvēkam uz dzīvotajās mājās. Mežcirtais iznāk no meža, ka šķērītājs. Gvido, ko un zāģētājs? Ar družbas skrien sāniski. No problems here, bro. Vīcamādē šitā jau ar 15 gadus un viss vienmēr ir bijis kārtībā lieliskā. Tas vecās koku zāģētāja tradīcijas, kas tik piekopšēlē projām. Kā mūsu tēvu to atklāja, tā mēs turpinām skriet šķērītājiem. Kur pie vēlnes nonāc, kur tā baznīca uzredās? Varbūt arī pāri žogam pārkāpt, laikam jau nevar. Nē. Tas būtu pārāk vaiprātīgi. Koks ir viena lieta, bet žogs, come on. Nepaliksim jau smieklīgi, ne? Labi, es aizdešu tad dīleri, ieslīdēšu iekšā. Čau, Oskar! Es ieslīdēju pēc savu busiņu. Kā viņam riekāp? Tikai nesaka, ka tas busiņš bija pieejams jau visu laiku. Nē, viņš nebija, es viņu nopirku vienkārši. Tagad brauc saģēm. Viņš vadās dīvaini. Un man liekas, viņš ir lēnāks. Tagad pārsteidums, nekas kriet sāniski. Pabraukt sāniski. Man liekas, viņš ir lēnāks par to spēlēt. Vai pasies uz to fiziku? Wow. Vai viņš var uzbraukt pa koku augšā? Es nezinu, bet viņš var uzbraukt caur koku. Viņš drifto diezgan daudz. Interesanti. Jā. Okei.
Starp citu, jā, kaut arī viņš rāda, ka brauc 50 km stundā, viņš ātrāk skrien ar kājām. Ok, fuck that tree. Fuck that tree. Interesanti. Ūdens. Noslīcinās busiņu. Nē, viss kā tā. Offroad, šis ir offroad busiņu. Šīpšies mešķircēja busiņu. Paņemsim jaunu darbiņu. Trocinos. Es kredīties nevaru paņemt. Ok. No. Nu, veči es steidzos uz darbu galā, man tomēr ir. Tu redzēji, ka tev speedometra stabiņš apgāja otru riņķi apgāja? Nē. Štika ātri jau brauc. Skas nav jāstraucās pa kaut kādiem šķēršļiem. Bet tu gaters. Nu jā, es varu šitam arī izbraukt cauri. Tu brauc uz darbu, ne? Nā, tā mums nevar būt cauri. Tad, kad tu koku nozāģē, tad viņš paliek ciets. Es domāju, tā mašam tad nepaliks. Nu, kāpēc tā turpina notikt? Kas tā? Ā, šitās būs vienkāršāk nozāģēt, jo... Varbūt ne. Ne. Viņam ir viena animācija, tikai. Vispār es teikšu tā, ka tās brūces kociņi izskatās pēc sarkanām strīpām vienkārši tā kā... Tas ir īstenībā zīmols. Tas izskatās pēc Jedi Knight Academy. Tad, kad kur ar zobenu dedzini? Jā, ar zobenu, tad, kad tu sadedzini kādu. Nu redz, ka viņš ieslīdē tur iekšā. Ja šito, man šim uzdevumam ir dotas 3 stundas un 20 minūtes. Ārā, ka busiņš vēl ir? To tu vairs nebūs. Tajā pusē nopirkoj. Man liekas, šoreiz pat bija skaņas efekts tam, kā viņš nokrīt. Tas ir pozitīvi. Šoreiz bija arī egla pirmoreiz. Iekāpsim busiņā, pievedīsim busiņu. Jā, busi noliec labajā pusē kokam. Tā. Kurš ir, lab, kur ir labā pusē kokam? Šitā? Jā, atkarībā no tās, no kuras zāģē. Tā, starp citas, ja es saku, da, viņš nevarēja izkāpt laukā. Ļoti labi noparkojies. Nu, ir grūti kāp mašīnā, ja notiek tā. Man liekas, tev jāliek kaut kā perpendikulāri tam griezuma punktam. Es nezinu, kāds man būs griezuma punktiņš. Nu, ja es atbraucu te. Man patīk, ka mēs esam pilnīgi aizmirsuši jeb kādu jēgu tai spēlē un mēģinām vienkārši uzmest. Spēlējam. Nu, tad stāsti man, kāda tad ir tā jēgtāja spēlē, jo es tagad atrodos ko kalot. Tātad šī spēle pilnīgi sūts, jo to nevar uzgāst virsū koka automašīnai. Bet, ko es varu pozitīvi rekomendēt par Woodcutter Simulator 2013, ir divas lietas. Pirmkārt, nav jāuztraucās par... Atskatot šo koku, es kāpēc. Nav jāuztraucās par ietriekšanos kociņās, jo viņiem visiem var ļoti eleganti transportēties cauri. Atskatot šo kociņu. Ok, tad spēle pēkšņi mainīja savus noteikumus. Tagad viņi pēkšņi darbojas. Un pēkšņi tu vairs nevar iziet cauri un izbraukt cauri kokiem. Ok, jā. Tad otrā lieta, kas ir pozitīva. Es gribēju teikt, ko otrā lieta pozitīva tā, ka tu var uzkāpt kokos, bet tas arī īsti vairs nedarīja. Nu. Var. Var. Lēnām. Sandra, skat, ko es māku, vai? Redebes. Putnes. Lai nu kā. Jā, tas bija būt, kad ir simulēta 2013. Ironiskā kārtā šis uzdevums mums no visiem veicās vislabāk, bet ir visbriesmīgākais.